No šodienas līdz mēneša beigām Ādažu poligonā un Ādažu un Ropežu novados norisināsies sauzemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes organizētās startautiskās militārās mācības Kristāla bulta 2023. Kas tad ir šo mācību mērķis un ar ko jārēķinās iedzīvotājiem? Jautāsim sauzemes spēku mehanizētās kājnieku brigādes komandierim pulkvedim Sandrim Gaugeram. Labrīt! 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 Jā, nu cik tad īsti vērienīgas būs šīs mācības un galu galā arī kāds ir to mērķis galvenais? Mēs pie sevis sakam, ka viņas nav lielas mācības, bet kopumā tas skaitliskais sastāvs ir, mēs esam virs 3000, un mēs runājam par gandrīz 1000 tehnikas vienībām. Bet šīs mācības, kas mums notiek pavasarī, Kristāla bulta, viņas parasti ir mazākas nekā tās, kas notiek rudenī. Mehanizētā brigāda principā ir ārā poligonā divas reizes gadā tā vērienīgi, un rudens mācības parasti ir lielākas. Bet 3000 cilvēku, manuprāt, tomēr arī nav maz. Ir pietiekams skaits karavīri, jā. Gana daudz, un tā valstu pārstāvniecības arī saprot, un tas ir starptautiskās, līdz ar to skaidrs, ka ir Latvijas karavīri, mūsu kaujas grupa NATO. Ja, un... Viss, kas ir mehanizētajā brigādē, viņš jau ir starptautisks pats par sevi, jo mēs dotajā brīdī mehanizētās brigādes ietvaros esam 14 valstis. Un 14 valstu karavīri kopā ar latviešiem, tad mēs arī ikdienā trenējamies un mācamies. Šajās mācībās mums nāk klāt vācieši. Kas ikdienā nav kopā ar mums, viņi ir Lietuvas kaujas grupas sastāvā un Lietuvas kaujas grupa arī Lietuvas tāda paša veida organizācija, kā mēs esam mehanizēto brigādu, mēs esam ilglaicīgi sadarbojušies, un viņi arī šajās mācībās mūs atbalsta, līdz ar to viņi atsūta savus vāciešus ar savu tehniku uz Ādažiem. Jā, jūs jau minējāt aptuveni 1000 tehnikas vienības, kāda tad īsti tehnika tiks izmantot mācībās? Es gribētu teikt, ka viss, kas mums ir, bet tās ir kājnieku kaujas mašīnas, tās tie ir tanki, tās ir dažāda veida artilērijas vienības. Nu, viss, ko jūs varat iedomāties vienā kārtīgā karā, tas mums arī ir. Tāpat mums būs arī ASV helikoptera vienība, kas ir izvietota Lielvārdē. Arī viņi piedalās kopā ar mūsu mācībās. Mēs parasti smējamies, tad, kad vajag gaisa atbalstu, viņi nekad nevar dabūt, bet kopumā tas ir atkarīgs no laikapstākļiem. Ja būs labi laikapstākļi un šobrīd izstāsts, ka būs ļoti pozitīvi un cerīgi, tad mums būs arī lidmašīnas, kas ir no šī Baltijas gaisa patrulēšanas vienības, kur tad arī atbalstīs visu šo mācību scenāriju. Jā, jūs jau minējāt, ka salīdzinot ar rudeni šīs mācības ir mazākas, un tomēr cik lielā mērā, nu teiksim, iedzīvotāji varbūt varēs pamanīt, sajust droši vien Ādažos un Ropežu novadā dzīvojošie. Nu viņiem tā ir gan drīz tā kā ikdiena, viņi ir diezgan pieraduši pie tā. Neliela dunoņa fonā jau nav nekas neparasts. Jā, nu šīs mācības ir taktiskās mācības. Tas nozīmē to, ka tas, ar ko mēs šaujam, ir kluss. Un tie nav lieli sprādzieni. Mēs nešaujam ar kaujas munīciju, jo mēs spēlējamies viens pret otru. Līdz ar to vienā pusē ir dzīvi cilvēki, otrā pusē ir dzīvi cilvēki, un mēs viņus noteikti negribam viens otru nošaut. Līdz ar to tas nozīmē, ka mēs neizmantosim kaujas munīciju, un tas ir daudz klusāk, nekā tā tas būtu ar kaujas munīciju šaujot no vienalga, kur vienalga kā. Līdz ar to poligons pats uz šo mācību periodu būs klusāks, bet tā pamat mācības ir pamat manevrēšana, kā mēs sakam, notiek poligonā. Un būs ļoti mazskaitlīgas vienības, kas būs ārpus poligona. Nu, viss, kas ir nodrošinājums saistīts smagās mašīnas un tamlīdzīgas lietas, tas būs ārpus poligona. Bet, teiksim, tankus vai kājnieku kaujas mašīnas, ārpus poligona mēs nedzīsim šoreiz. Jūs minējāt helikopters un lidmašīnas, tos varēs manīt? Tos noteikti varēs manīt, un viss, kas ir poligonā un ap poligonu, nu, tad tur tas viss būs. Šīs mācības tātad sāka šodien, ilgs līdz mēneša beigām. Pēc tam, kāds ir tālākais grafiks, cik tādā ierastā vai, nezinu, kaut kādas izmaiņas katru gadu ieviešās tajā ierastajā grafikā? Šo mācību galvenais mērķis, respektīvi katru pusgadu, mācību mērķis ir šīs NATO kaujas grupas integrācija. Un kaujas grupa ir nomainījusies, ir jauna kaujas grupa Ādažos, viņi ir smagi un ļoti strādājuši, lai veikt šo iekšējo integrāciju. Nu, 10 valstis sabrauc kopā, visi viens ar otru iepazinās un saprat, kā tad viņi karos un ko tad viņi darīs. Un tad mēs viņus pēc tam integrējam mehanizētās brigādes ietvarā. Un šogad tam visam papildus mums ir arī vēl bataljons no Dānijas. Ja es saku bataljons, es domāju ap 700 cilvēkiem.
jo Dānija ir iedavusi vienu no savām vienībām uz noteiktu laiku šeit Latvijā. Līdz ar to arī šīs vienības integrācija mehanizētās brigādes ietvaros ir tas, kas ir šajās mācībās. Un pēc mācībām mēs parasti sakam, ka tās mācības mums ir aptuveni 2-3 nedēļas, bet patiesībā tas ir ilgs process, kas ir aptuveni pat līdz pusgadam, jo ir analīze, kas, ko tad mēs izdarījām, ko tad mēs neizdarījām, kā tad mums sanāca, un kas ir tas, ko vajag darīt labāk. Tad tas mācību pēcposms tieši tāds arī ir, kur tad mēs saprotam, kas izdevās, ko izdarīt labāk. Un katrs šīs mācības ir kaut kāds noteikts eksperiments, ko un kā mēs gribam uzlabot savās kaujas spējās. Skaidrs, ka pēc kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā mēs vairāk nekā jebkad esam novērtējuši to, ko nozīmē mūsu drošība, arī sapratuši to, cik svarīgi ir stiprināt mūsu drošību, bet tieši no armijas sauzemes spēku viedokļa. Kas ir svarīgākais tiešām valsts drošības pastiprināšanai? Mēs pie sevis smējamies. Armijā ir ļoti vienkārši. Jo lielāks, jo labāk. Un līdz ar to mūsu skaitliskā sastāva celšana ir viens no kritiskajiem nākotnes uzdevumiem. Līdz ar to šī valsts aizsardzības dienesta kontekstā, tad principā mēs nevaram sagaidīt to brīdi, kad mēs tiksim pie papildus karavīriem, lai mēs varētu tīri šo karavīru skaitlisko sastāvu celt. Mēs varam nopirkt visas modernākās tehnikas un tehnoloģijas, kādas pasaulē ir, bet ja mēs tam nevaram aizmugurēt nolikt cilvēku, tad nekas nebūs. Pavisam īsi pieskaroties tehnikai, mēs redzām katru dienu ziņās, ka Krievija īsteno dronu uzbrukumus Ukrainai, un tas ir arī tāds jauns karošanas veids. Kādas vispār ir iespējas aizstāvēties pret droniem? Un šie riski Latvijā kā tiek izvērtēti? Jo mēs ilgāk ar to saskaramies, jo ilgāk šie droni ir vienā pusē, tad otra puse arī strādā pie tā, kā tad ar viņiem tik galā. Un šobrīd ir dažādas ne tikai, kā mēs sakam, kinētiskas iespējas viņus iznīcināt, sašaujot, nogāžot, bet ir arī elektroniskas iespējas viņus iznīcināt. Līdz ar to tas nozīmē ieraudzī, saprati, notēmē ar elektriskajiem viļņiem, un tu viņu vari dabūt lejā, vai tu viņu var dabūt projām. Līdz ar to, ja vienā pusē kāds ražo ar ko nogalināt, tad otrā pusē noteikti kāds vienmēr domā par to, kā tad aizstāvēties pret šo. Līdz ar to tur ir iespējas. Mm-hmm. Jā, šī gada budžeta aizsardzībai ir paredzēti vislielākie līdzekļi. Vēsturiski politiķi, protams, nereiz vien to uzsvēruši. Mēs arī zinām, ka Latvija iegādāsies šīs pretgaisa aizsardzības sistēmas. Cik efektīvas, cik nozīmīgas tās valsts kopējai drošībai ir? Kopumā viss, kas ir ar pretgaisa aizsardzību saistīts, vienmēr ir bijis ļoti dārgi. Un līdz ar to pie šī limitētā finansējuma, kāds aizsardzības resoram ir, nesodies uz to, ka viņš ir liels salīdzinoši valstī, tad mēs šīs sistēmas nekad tā nopietni neesam izskatījuši, ka mēs paši iegādāsimies, jo mēs vienmēr esam paļaujušies uz sabiedrotiem. Kad tajā brīdī, kad vajadzēs, tad sabiedroti atnāks un ar šīm super dārgajām sistēmām mums palīdzēs. Šobrīd mēs esam sapratuši, ka mums ir nepieciešams viņas pašiem un to minimumu, lai mēs varētu aizsargāt savus debesis līdz brīdim, kamēr ierodās sabiedrotie, tad mēs izdarīsim paši. Vai tas atrisina kopējo problēmu, ka mēs tagad spēsim aizsargāt visu Latviju vienlaicīgi no gaisa? Nebūtu nē. Bet tās pamatvajadzības, lai aizsargātu vienības, lai aizsargātu kaut kādu noteiktu kritisko infrastruktūru, kuru mēs gribam Latvijā saglabāt, tad to mēs varēsim izdarīt. Bet šis ir ļoti, ļoti dārgi. Jā, patiešām līdzekļi ir milzīgi, kas tam novirzīti. Sarunas noslēgumā pavisam īsi par aktuālo, runājot par karu Ukrainā. Šobrīd redzam, tādi būtiski izrāvieni nevienā, ne otrā pusē nenotiek īsti. Polija un Slovākija pagājušajā nedēļā paziņoja, ka nodos Ukrainai savus reaktīvos iznīcinātājus MiG-29 Ukrainas piloti. Protams, tiem aprīkoties, protams, tiem lidot. Cik nozīmīgi un kā tas ietekmētu Ukrainas kaujas spējas šo iznīcinātāju nogādāšanu? Jebkurš ierocis, ko mēs varam nolikt debesīs, ir labi. Jo tad mēs varam aizsniegties līdz pretiniekam ne tikai par zemi, ne tikai ar raķetēm, bet arī pielidot, ieraudzīt un trāpīt. Līdz ar to šis ir ļoti labi. Jautājums, vai tas, ko mēs spējam iedot Ukrainai, ar to pietiek. Un to rādīs laiks. Jā, to rādīs laiks, un mēs arī, protams, tam sekojam dienā līdzi. Paldies liels par sarunu, un tā tad sākas šodien mācības sudraba bulta.